Vakar lasot jaunākos mēdījus, savukārt skatuves dzīvoklī tika apspriests Sabīnes stils un tas, ko par to raksta prese. Tur ir vienkārši tik krūtis uzrakstītīs, man ļoti patīk. Nezinu, vārds nevīžīgi man nepatīk, man nevīžīgi asociēs kaut kādu netīrē, tā, kas nemazgājās. Vā, apmēram tā, jā. Jādzīvo tā, lai rēti nevis bļāvīs. Kaut vakaros novalkot augstspēžu kurpes nost, kad pirksti ir saspiesti. Vienu brīdi man bija tā, ka es visas sudrabā staigāju. Un man bija tā, ka man bija gan sporta tepes sudraba krāsā, man bija džinsi sudraba, man bija visu. Pilnīgi viss es gāju, un skolā es biju bomba vienkārši. Man visas meitenes es skatījās, es esmu, tagad tas viss ir beidzies, un tagad es esmu tāda, kādas esmu patiesībā. Nav no sevis ko tēlot, un viss ir ļoti kruti. Man liekas muļķīgi staigāt augstpapiežu kurpēs pa māju un krāsoties, ka tu esi mājās. Un vēl ar tām pašām, ar kurām pāru staigā. Vo te, kur viss ar cūkūts arī ir, staigā ar augstpēju kurpēs. Nu, tā ir ieglāk sporta tarpā nekā tur džinsos piespīlētos, sekotos, pasaka, diesels svārkos kājas. Tik dabiski meitiņi tu vairāk, nu, nevis tik dabiski, bet tik atklāti un te nav vairāk. Un... Viņi jūtās brīvi, viņi jūtās, kā viņi jūtās, un tas pats galvenais, viņi tāda kāda viņi ir. Tas Savīns nevīžīgums, tas jau vairāk ir kā tāda mājas sajūta, jo mēs ar viņu par to esam runājuši. Es domāju, ka Savī mierīgi varētu uzvilkt treniņtērpu un aiziet uz veikalu, pieņemsim. Sabīnes pašapziņu, protams, spodrina tas, ka šis stils tuvs arī daudzām pasaules zvaigznēm, un viņa ar to pat nedaudz lepojas. Bet tu redzēji, kādām zvaigznēm tavu ģerbšanās stils? Es zinu, jā, un tāpēc jau man patīk riktīgas rakstas. Man patīk mīļākā tā seksa un lielpilsētas aktrise Jessica Parker, jā. Ešli, nekā viņai bija tie dziedātāji, tā man gan nepatīk, bet viņām arī vienalga. Pareizi ir un jādzīvo tā, lai ir ērti. Es esmu īstenībā pat redzējis, ka daudz tās bagātās pasas braukā ar mēršiem. Ar suņiem pat sporta tērpā ieiet, jā, riktīgi kruti. Tie, kur nav sašakarēti ar to fišku. Publiskais tēls un ko par mani padomās. Tomēr ar sarunām par zvaigžņu treniņtērpu stilu Sabīnes apspriešana nebeidzās. Kaut kā nemanot, tēma pārlica uz pārtikas uzņemšanu. Izrādās šo aizraušanos Sabīnei sāk aizrādīt arī mīļotais pujāts. Nē, nu varbūt bišķi savādāk varētu ēst, jā, bet nu tā jau pārējais ir ok. Tos litrs saldējums, viss gults, viss sveļas ir ar saldējumu, drēbzi, saldējumu. Es no bāršas uz liepājas skriešu, katru dienu, ko tu uztraucies. Būs tikai 5 dienas un man vēl nekas tāds nemā. Nu, vispār nekas šitādi. A, tev bujāt, vienalga, ko ģērbi, galvenais, lai tas apģērbs nav nospaķots. Nē, tas ir vitas pārspīlējis, par ko es runāju. Nē, ir tāda lieta, ka mums vakardien nelēmas gadījums trāpījies reāli ēdu salātiņus un Anete man metra vienu priekšmetu un tā bļoda vienkārši pašķīdas pusēm. Un tie salāti visi palika viņa gultā. Tad viņš atnāca un teica, kas tas tāds, un viņš saka, tu pat gultā sāki ēst. Viņš šo neko man nesaka, viņš jau tāpat tās pats arī atnāk un pāēd gultā. Nu jā, tas jau bišķi pat traki ir. Kas ir par traku? Nu, kad ēdu saldējumu gultā, nu. Tam viss segs netīrs, jānes uz veļas mašīnu mazgā. Pūģīgi pa laisiņiem pārmet Sabīnei par ko arī mēšanas paradumiem, tur, ka par majonēzi, ka pa daudz ir, vai arī tu man teici, ka tu picis nēdīsi un vēl viss kaut ko. Kaut ko viņš ir pa laisiņiem viņai pārmet. It kā Sabīne tu uztver kā joku. Pujāt puses īsti nesaprot, tas ir tā kā, tas ir arī kā joks, ko tu var ēst, Gan jau, ka katrā jokā savu patiesību varbūt, ka viņš arī gribētu, lai viņu bišķi piebremzē. Viņš jau tur ākstās, viņš jau zina to, kad man garšo ļoti majonēzi. Picis arī, kad tas īstenībā patiesībā vienīgais, ko es apētāju, vienu picis čelīt pa visu dienu, ko atvedu nu un pūkstnes divos. Es uztraucos, ka viņi uzbarosies. Nu, bet pagaidām viņi izstāst, ka viņi neuzbarosies. Viņi nav tik traki. Viss lēni baigi iet, bet